esmu Māris, Kontekstu Tex-Mex restorāna šefpavārs. Šodien vīrieši es jums parādīšu, kā pagatavot garšīgas fajitas, lai jūs varētu pārsteigt savu sievu kāzu jubilejā. Fajitās būs svieša tortilla, kas nepieciešamas, paprikas, čili pipariņi, jalapeño, ķiploks, sarkanais sīpols, salātlaps, kukrūza, garšvielu maisījums, kur mēs paši maisam. Protams, ka jūs varat izmantot dažādas gaļas, varat taisīt no lielopa, no cūgaļas, varat taisīt veģetārās. Mēs šodien izmantosim vistas filē. Tātad viss mums ir jāsagriež ir stienīšos. Arī viss tiek griezts stienīšos. Sīpols arī vairāk mazāk, un sastāvdaļas ir sagriezts. Vēl ir vajadzīgs jalapeño pipariņš, kas Meksikā bez tā galīgi neiztiek. Ķiploks obligāti būs. Griežu visu uzreiz un cepšu visu uzreiz, visu vienlaicīgi cepsim. Kas vēl ir svarīga rēdienu, kad viņu mēs izmantojam uz čuguna paniņām karstā. Bet, ja jums nav čuguna paniņas karstās, neuztraucaties, varat izmantot uz šķīvīšu. Mēs liekam uz grila viņu sildīties. Drusciņa eļļa, tikai nedaudz daudz nevajag mums viņu. Sāksim likt vistu, sīpolus. Tāks, un paprika, visu nedaudz apsapam. Tā, un mūsu garšvielu maisījums, kurā ir, kā es teicu, cukurs, sāls, kajens, pipars, parastais pipars, smaržīgais pipars, kumina sēklas. Varat likt, kas jums garšo vēl klāt, tas ir katru brīvu izvēlta. Kāpēc liek kopā vista dārziem, tādēļ, kad visa gatavojas ātri. Dārzeņi pa to laikam ar gatavosies, vista nepārgatavosies, būs tādī pašā laikā kraukšķīgi un sulīgi. Ja jūs gatavojat kaut kā, teiksim, cūgaļu, tad varētu cūgaļu apcept nedaudz ātrāk. Viņu tiek vajadzētu pasautēt, atkarīgi kāda cūgaļa, mazais piena cūciņa, tad tur vispār ļoti ātri viss notiks. Nedaudz piešķilšu ūdeni klāt, lai drusiņi sulīgāk ir. Drusiņi pasautējās. Tā, tas ir gatavs jau daudz. Kukrūzi nedaudz konservēt. Pašās beigās mēs liksim klāt krējumu, skābo krējumu. Neliekat nekādā gadījumā krējumu izstrādājam. Tas nekam nedara, bet īsto krējumu. Cits pēc traknāk, 25% būs labs. Tā, man ir šeit krējums nedaudz. Viens, kad divas karotes vajadzētu pietikt uz to daudzumu. Ļoti svarīgi, lai tas mums drusiņi tas šķidrumiņš, jo ir patīkam mēs, kad ir tāds nav sauss. Tā, kamēr būs nedaudz sautējās, pa to laiku mēs uz grila uzliksim tortilas, sasildīsim. Ja viņu augstu locīs, viņas aplīsīs. Katram pa tortilē, vīram un sievai. Kārtojam traukā. Liekam visu iekšā. Ja ir vēlme, var uzbērt notiek klāt vēl kādu čili pipariņu. Nedaudz suliņas. Pani karsta, tas ir ideāli. Ieplucināsim nedaudz salātlapas. Uzliksim. Dēlīša. Tāds, nedaudz čili pipariņš. Un kinza. Meksikēdienas bez kinzas, bez koreāna. Tās nav meksikēdienas. Un tātad, fajitas mums ir gatavs. Ļoti ātri, elementāri, asi, pikanti. Un pēdējot šo ēdienu, es domāju, ka jums abiem diviem būs ideāls vakariņas. Labu apetīti!